Labrīt, vispirms par to, kāda ir braukšanas apstākļi. Ar zilo krāsu ir iekrāsoti tie valsts galvenie autoceļi, kur šorīt braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Uz autoceļiem veidojas aplidojums. Nedaudz labāka situācija daudz viet Kurzemē un vietām atsevišķi ceļa posmi arī Zemgalē. Rīts lielākoties ir mākoņēns, valsts austrumos arī sabiezējusi migla un tas arī, protams, apgrūtina braukšanu. Un šobrīd gaisa temperatūras svārstās no 0 līdz plus 1 grādam valsts austrumos, līdz plus 2, plus 3 grādiem valsts centrālajā daļā un arī Kurzemes piekrastē. Valdošais mērens ziemeļa rietumu vējš, kas dienas laikā pakāpeniski kļūs brāzmains, stiprākās vēja brāzmas ir gaidāmas piekrastē līdz 14 metriem sekundē. Diena lielākoties būs mākoņaina, valsts austrumos saglabāsies arī migla un dienas gaitā tur ir gaidām arī sīki nokrišņi. Savukārt Kurzemē debesis pakāpeniski skaidrosies un tur nokrišņi netiek prognozēti. Dienā gaisa temperatūra būs plus 1, plus 3 grādu robežās un arī jārēķinās, ka atsevišķi ceļa posmi var būt slideni un arī grūtāk izbraucami. Rīgā rīts ir mākoņains, šobrīd gaisa temperatūra plus 2 grādi, dienā saglabāsies lielākoties mākoņains, laiks nokrišņi nav gaidāmi. Valdošais būs mērens, līdz brīžiem brāzmains rietumu, ziemeļu rietumu vējš un dienā gaisa temperatūra plus 2, plus 3 grādu robežās. Pēc brīža jau pareizs laiks būs 7 un 3 minūtes.